tas, kas publiski skanēja arī medijos, divreiz, trīsreiz mazāk būvnieku bija celtnieku uz būvlaukuma nekā vajadzēja. Šis gan nav atkarīgs no visa šī. Tieši ir atkarīgs. Kāpēc jūs neatradat tos darbiniekus? Nepareizi. Un šeit atkal pilnīga dezinformācija. Mēs varam strādāt tik, cik ir būvprojekta risinājumi. Tas ir risinājums, ir strādnieki. Nav risinājums, ir dīkstāve, par to neviens nerunā. Mums citā blakus tepatās objektā strādāja pat 300 strādnieki, kas ir normāli, daudz mazākā objektā. Tā nav problēma. Problēma ir ļaut būvniekam strādāt, kas netika dots. Tika dots ļaut strādāt, bet, nu, protams, problēma ir apakšnieku piesaist, jo bieži vien tie apakšnieki nevarēja viņus piesaistīt, vai viņiem nemaksāja, viņi nenāca. Un, protams, būvnieks, ko mēs vērojam no malas, bieži vien izmantoja to, kas viņam tanī brīdī bija. Un viņiem nebija vairāk strādnieku, lai arī varēja būvēt. Tas netika darīts, jo bija problēmas ar apakšnieku piesaisti. Bet tas, ko jūs sakat, ka Velve nemaksāja apakšuzņēmējiem saviem? Nu, tāds arī no apakšniekiem dažreiz sūdzības bija. Bet tur, un kāpēc? Tas iemesls jums ir zināms? Tāpēc, ka pasūtītājs maksāja ar 3 mēnešu novēlošanu. Elementāri, Vatsoni. Nu, tā kā sistemātiski tika kavēta apmaksa šajā būvprojektā. Sistemātiski, jo tā ir lielākā problēma otrā, kad netiek maksāts reizi mēnesī. Tiek vienkārši prasīti mistiski dokumenti, lai nodzītu to jautājumu tālāk un tālāk no apmaksas momenta. Un tā ir lielākā problēma, ja nemaksā būvniekam reizi mēnesī. Nu, plus, protams, nedod risinājumu strādāt, un tad ir nemaksā. Mēs maksājam atbilstoši noslēgtiem līgumam, tas ir par padarīto darbu un pareizā labā kvalitātē. Ja šī darba nebija un kvalitātes nebija, diemžēl arī samaksas, protams, nebija.